Šodien mēs jums stāstīsim par kādu Kanādas brīnumu. Pret rūsēšanas līdzeklis Crown. Kanādā ārkārtīgi populārs, zināms jau 30 gadus. Strādā 3 rūpnīcas. Saražo 20,000 litru šo ķīmisko līdzekļu dienā, kas iznāk 5,200,000 litru gadā, jeb turpat 90 dzelzceļa cisternas. Lielākais humors, ka viss šī manta tiek iztērēta, pāri nepaliek nekas. Ir 260 dealer punkti, katram vidēji pa 2 servisi, un arī industriālie partneri, ar kuriem tiek strādāts. Tātad, kas šis te ir par Kanādas brīnumlīdzekli cīņai pret rūsu? Tas ir Kanādā izmantojamais līdzeklis, ko izmanto jau 30 gadus, un sauc viņu Crown T40. Un mēs ar šo līdzekli apstrādājam visu automašīnu, sākot no apakšas, pēc tam durvis no iekšpuses, tad korpusus, rāmi, visu izpūšam no iekšpuses un motortelpu un beidzam pa perimetru visas moldingu detaļas, visas plasmas detaļas, kuras parasti sakrājās sāls un arī bojā vizuālo izskatu mašīnai. Ja. Tad mašīna tiek apstrādāta pilnībā gan no iekšas, gan no āras. Ja. Tā nu ir sanācis, kad mēs esam jau vairāk kā pusgadu Crown pārstāvji Latvijā, kā arī esam Crown dīleri Eiropas Savienībā. Un taisamies attīstīt un gribam attīstīt to arī visā Eiropā. Kā jau iepriekš te minēju, tad Crowns nav tikai pretkorozijas apstrādes līdzeklis, bet ir arī papildus aizsardzības programma automašīnai, kā piemēram gumijas detaļām, galvenokārt apakšā, putekļu gumijām, amortizatoru, stabilizatoru gumijām. Ir arī ļoti labs ieeļotājs, mehānismu ieeļotājs. Un pats interesantākais, ka viņš ir ļoti augsts dieelektriķis, līdz pat 15,000 voltu. Viņš nevada elektrību un darbojas kā izolators. Respektīvi, tas ir ļoti labi visām elektroinstalācijām, pasargā no saules mitruma un izslēdz elektroniskas kļūdas, ja ir tādas radušās. Crown T40 izēvielā bāzē ir nedaudz petrolijas, tad ir augu valsts eļļas un dzīvnieku dažādas, teiksim, taukvielas un vēl slepenas izcelsmes vielas, kuras kopumā sastāv aptuveni 8 komponentus, kas veido šo te izēvielu un tādu, kāda viņi ir, un veido tādu, ka viņi pielīp metālam un vienkārši atgrūž no turienes mitrumu. Crown T40 ir vidē draudzīgs produkts, un viņam ir ekologo certifikāts, kas apstiprina to, ka viņš tāds ir. Un, ja mēs salīdzinām ar līdzīgiem produktiem, kas ir ķīmiski, tad ir mazliet jocīgi varbūt tas, ka viņš ir 2 reiz lētāks savā pakalpojumā un kā produkts arī. Un viņa būtība ir ļoti vienkārša. Viņš aptur rūsu, ja tā ir sākusies. Ja tā nav sākusies, viņa vienkārši neveidojās. Šeit var redzēt uz skrūvēm arī, kur mēs pirms ziemas agrā rudenī apūtām pusi no skrūvēm un otru pusi atstājam tādas, kādas viņas ir. Tā puse pat nav skrūvēm vaļā. Ja mēs paņemam šeit tās, tad viņas smuki kustās un viss notiek. Viņas nostāvēja visu rudeni. Viņš pat eļļā vēl jūtās eļļā. Tā kā tāda ir šī būtība, atgrūst mitrumu, atgrūst visu, kas mēģina iespaidot metālu, izveidojot mikrofilmiņu, mikrokārtiņu uz metāla detaļas. Man kā inženierim, amatierim, tomēr ir baigi grūti noticēt, un īstenībā es neticu. Rūsa nevar apturēt. Rūsa visu laiku. Ja viņi tur vispār parādīsies, viņi lēnām līdīs uz priekšu. Ko tu man tagad teiksi? Es jau nevienā brīdī neesmu teicis to, ka viņš arī pilnībā aptur, bet tas kā viņš uz kādu periodu viņš aptur, tas ir 1 gads. To gan es jums varu pateikt droši, jo viņš aptur uz 1 gadu, 12 mēneši, viņš strādās 100%. Un šo termiņu mēs arī dodam garantiju. Tas ir ciklisks process, jo mēs uzskatām, un arī Kanādā Crown uzskata un pierādīs to, ka nevar neko apturēt mūžīgi, ja netiek pielietots cikliski. Respektīvi, tas ir jādara. Bet bez šaubām labāks rezultāts tad būs, ja pielietos jaunai mašīnai, kurai tikai teorētiski var būt kaut kāda rūsas aizmetņa. Jā, tieši tā. Tad šeit ir runa par to apturēšanu mazlietotām vai lietotām, kurām jau ir. Ja mēs runājam par jaunām, tad viņi vienkārši nesākās. Viņš nerada metālam šo iespēju korodēt. Tieši tā, viņš vienkārši izslēdz šādu iespēju. Kā notiek pats apstrādes process? Cik tas ir garš, cik ilgu laiku mašīna jāatstāja?
Apstrāde notiek 2 stundas. No vienas puses varbūt neticami, bet tā tas ir. Šī laikā klients var uzgaidīt klientu uzgaidāmā telpā vai uziet restorānā apēst kādas pusdienas vai vakariņas, kad viņš ir atbraucis. Un pie labas gribas arī var uzspēlēt volejbolu, jo mēs atrodamies kopā ar Brazīliju. Futbols, volejbols slēgtās telpās. Tad ir pastīties voļļuki uzsist. Labi, atgriezamies pie automobīļa. Pats process. Process ir tāds, ka mēs mašīnu mazgājam 3 reizes, no sākuma no āras, pēc tam no apakšas, un procesa beigās arī nomazgājam, atdodam tīru. Apstrāde tieši tāpat notiekās. Apakša apstrādājās, pēc tam durvis no iekšpuses, rāmis, motortelpa. Kā tad mēs nevis durvīs tur tiekam no iekšpuses? Pa durvīm un par tām lietām ir tāda interesanta lieta, ka mēs taisam tehnoloģiskos caurumus, jo tas ir ļoti svarīgi, jo pirmkārt tas pasargā metālu no iekšpuses, ja? Otram kārtām mēs tādā veidā izdzenam ārā visu kondensātu, kas ir sakrājies, ja? Un tādā veidā mēs varam nodrošināt to, ka šī garantija ir spēkā un mašīna ir pasargāta. Tehnoloģiskie caurumi nav nekas šausmīgs. Viņi ir visi izmantojami, mēs izmantojam visu autorūpniecībā izmantojamos urbis, uzgaļus un pēc tam uzliekam uzlikas, kuras izstāsta pilnīgi. Prasa sakot gumijas koķīši. Sākumā mēs teicām, ka Kanādā šis ir masveida pakalpojums. Interesants šim masveida pakalpojumam Latvijā kāda cena? Nu jā, cena ir stipri līdzīga, teiksim tā. Ja? Un cenas ir no 78 latiem līdz 98 latiem attiecīgi pēc mašīnas kategorijas. Nu, principā tas nav dārgi. Kādi vēl ir tie populārākie un nopietnākie produkti kraunam? Nu, tad, teiksim, tāds nākamais, kas arī varētu būt no tādas līdzīgas sortes, tas ir atsāļotājs vai sāls noņēmējs vai sāls atgrūdējs, kas ir Crown MR35. Un viņa būtība ir tieši atgrūst sāli. Jā, teiksim, ar šo mēs arī apstrādājam visu mašīnu ar putām. Ziemas laikā. Jā, ziemas laikā. Šeit ir runa par lakotām virsmām. Jā, un tur tas efekts ir tiešām acī arī baudāms uzreiz, jo ja ceļš melnām mašīnām neveidojas balta sāls sāni. To mēs varēsim parādīt nākošu ziemu. Tātad es saprotu, ka šeit tiek piedāvāt arī tādi produkti un pakalpojumi, salonu tīrīšana, virsbūves, uzkopšana. Jā. Nu, ja kāds klients baidās par pretrūsas apstrādes programmu, uzreiz viņš vienkārši atbrauc pie mums nomazgāt mašīnu, iztīrīt salonu. Mums ir dažādi līdzekļi ādas salonu atjaunošanai, drēbju salonu, traipu tīrītāji, kas pilnīgi mierīgi izņem pienu, pleķus un arī smaku. Jā, par to ādu jāpiemina, kad mēs pārmēģinājām uz savējo āda, tikpat kā jauna. Es vienreiz esmu redzējis jaunu ādu, precīzi tāda arī izskatās. Jāatzīmē arī, kad jums ir īpaši paveicies ar atrašanās vietu, braucot uz lidostu, blakus pie lidostas viadukta, bijušajā Ford centrā, kur šobrīd ir volejbola klubs Brazīlija un Crown pretrūsas apstrādes servis. Tiem klientiem, kuri ir ieinteresējis mūsu stāsts un arī mūsu pakalpojums, ko mēs piedāvājam, jūs esat laipni gaidīti Jūrkalns ielā 100 Rīgā. Varat sazināties ar mums par bezmaksas tālruni 802 01 001 vai vienkārši ienāciet mūsu mājaslapā www.crown.lv vai www.pretrūsa.lv. Laipni gaidīt!